Jau šo svētdien, 11. novembrī, Lāču plešdienā, jā. Klubā Kaļķu vārti notiks festivāla bildes. Šā gada bilžu koncerts ielūdz bilžu mūziķi un viņu bērnu. Tur sirsnīgā tiešām ģimeniskā gaisotnē sadziedāsies labi pazīstami mūziķi. Viņa atvases, protams, arī no visu klātesošie klausītāji būs aicināti sadziedāties. Jā, un viena no muzikālajām ģimenēm mums pievienojusies studijā. Labrīt! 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 Kā mēs varam jūsu ģimeni? Īles ģimene? Vispār jūs. Tas būtu visi Īļu ģimene. Pareizi izlocījām gramatiski. Īļu ģimene. Labrīt. Vai jūs varat ar sevi iepazīstināt, lūdzu? Jā, nu labdien. Es esmu Maija Sējāna Īle. Mamma. Esmu Aurēlija Beatris Īle. Es esmu Nels Īle. Vienkārši tā. Pītis. Fabies Nels Īle, jā. Labrīt! Un par koncertu runājot, tas ir atsevišķi tās skaidrs, bet cik bieži vispār jūs tā muzicējat kopā? Nu, mēs ar Fabies un Nīlu jau kādu laiku muzicējam pavisam nopietni katru nedēļu, divreiz uz mēģinājumiem ejam un arī spēlējam koncertos kopā pasaules mūzikas grupā Kani Saifa. Un tas principā ir pateicoties šim te pasākumam, mūzikas un mākslas festivālam bildes, ka mēs tieši visi esam kopā, jo es vakardien domājot par bildēm atcerējos to, kad es savas muzikālās gaitas, sevišķi kopā ar ģimeni, sāku tieši šajā festivālā, kad Tija teica, nu Maija nāc, taču to arī pievienojies beidzot, jo viņi jau principā visi trīs ir veterāni. Es esmu tāds jauniņais. Veterāni? Kas bildes ir priekš jums? Nu, priekš mums tas ir, tie ir ļoti lieli svētki. Satikt katru reizi, teiksim, tajā pašā ģimeņa koncertā ģimenes un skatīties līdz, kā augu viņu bērni, kā mūsu, skatīties atpakaļ, varbūt Nilam ir ko teikt. Nil, jā, kā veterānam. Nu, jā, nu, tas vēl no mazās, nu, senāk anglikāņi. Vēl laikiem baznīcas, tur, kur bija visi tie festivāli, un tie bija tie laiki, un skaisti tie laiki, kad sanāca no visu Latvijas sabrauc mākslinieku, un tad viņi satiekās, viņi muzicē, viņi komunicē un stāsta par gadu izdarītās un notikušos darbus, un pēc tam muzicē kopā, un pēc arī cilvēki, kas klausās to, patīkami pacilāti, jo tas ir tāds vairāk brīnums, tas nav naudas pasākums, un tas ir tāds vairāk sirds pasākums, un tāpēc arī cilvēki piedalās vairāk ar tādu un prieku, un tas arī rosina to vēlēšanos atkal satikties katru gadu, un jā. Kā ir jūsu ģimenei muzicēt kopā? Ir tāda tiek pieprasīta stingra disciplīna vai absolūti radošas izpausmes un radoša haoss iespējams? Kā ir Fabies? Nē, viss ir vislabākais, jā. Nē, nu, ir jāgatavojās kādam konkrētam mērķim, tad, protams, kad ir disciplīna, un mēs šodien sapratām, ka es esmu mūsu ģimenes grupas menedžers, tad es pieprasu, lai ir uz mēģinājumiem. Nu, tad, kad sievietes ņem grožus rokās, tad jau viss notiek, vai ne? Nu, pie esošā matriarhāta ir svarīgi, jā. Svarīgi mīlēt sievietes un ļaut viņām izpausties. Aurelijas, jūt gribas kaut ko pateikt par šo tēmu? Grib. Kurš ir galvenais? Nu, es... Nē, mamma. Nē. Nu jā, divas sievietes. Jā. Tur vienmēr ir kaut kāds... Jā, jā. Nu, mēs attiecīgi ar dēlu mierīgi arī spējam tam turēt. Vienkārši uzklausa. Brīvā prātā. Nē, mums ir ļoti paveicies ar saviem vīriešiem, jo viņi tieši, ja viņi ņemtu visu pie sirds, tad tur būtu. Spāles pa gaisu. Jā. Un šorīt... Jā, nē, vispirms, kas skanēs svētdienas koncertā? Svētdienas koncertā skanēs tā viena kompozīcija, ko mēs izpildīsim jums arī šodien, drusku vēlāk. Tā ir latviešu tautas dziesmas teksts. Mana mūzika, mūsu Īļu ģimenes izpildījums. Iespējams, ka būs arī kaut kas drusku smagāks, jā. Smagā. Kas saistīts ar ritmiem un roks? Roks, nē! Tas vairāk saistīts ar bungām. Jo, nu, tomēr ir pierasts, ka mēs pierībinam parasti visu, nu, pateicoties mūsu ģimenes tēvam. Bez bungām nekur? Nē.
Nu, tur piedalīsies dažādas grupas svētdienā, un tur mājai bija vesels saraksts, nu, jā, kas ir, tātad, lai cilvēki tiešām nu, nesatraucās un atbrauc un pastās uz to visu kā brīnumu, kur atkal paaudžu paaudzēm tie bērni izaug, jo... Nu, kā māja atcerējās, ka pērkonis, nu, viņi jā, ir tā kā no pērkoniem, un viņi jau ir atkal tā vēl viena paudze, tagad mūsu paudze. Nu, un tas viss laika iet, un tie bērni, kas uzstājās šobrīd jau bez vecākiem, un tie vecāki atkal uzstājās veterānu jau koncertā. Un iespējams, drīz tie bērni jau ar saviem bērniem uzstājās. Tieši tā, un ka tas jau 33. Gadu notiek, un tas ir tāds ļoti iespaidīgi arī tas laiks. Un, ja Menoids tikko nosvinē 50, jā, tad tas 33, tā kā tas tuvojās. Cik sen ir 33? Baigi veci cilvēki, 33 gadus būs. Tie ir veci cilvēki? Nezinu. Nu, tiem, kuriem 30, tie ir veci? Nu, nē, tiem, kuriem 30, tie nav. Nu, cik veci viņi ir? Vidēji veci, neuztraucies valdī. Normāli veci, jā. Es vēl gribēju piebilst to, ko Nils teica par tām trīs paudzēm, kad Fabijas un Aurelijai. Vecmāmiņa un vectētiņš vēl jau projām intensīvi darbojās uz... Latviešu mūzikas skatuves, tā skaitā uz bilžu skatuves. Ja? Es vēl gribēju paudz. Pateikt to, kad vēl priekšā, bez šī koncerta, kas būs mūzikas klubā Kaļķu vārti, mūziķi un viņu bērnu koncertu, kur būs Miltiņu ģimene, Elvis un Ivers Petersoni, Horens Stalbe ar bērniem un cits brīnišķīgas ģimenes, kas varbūt ikdienā nemuzicē kopā, bet šie arī viņiem ir ļoti svētki, lieli. Tad, ir vēl, bez šī koncerta, vēl 7 koncerti. Folk koncerts Kaļķu vārtos, jauno dziesminieku koncerts, blūza koncerts. Vēl 7. Informācija jāmeklē. Bet vispār informāciju var meklēt gan Facebookā, gan bildes.lv. Internets pilns ar informāciju. Jā. Un mēs, jā. Jā, mēs šajā brīdī jūs ļoti lūksim un aicināsim mazliet to bilžu ģimenisku atmosfēru. Nu, mēs mēģinās. Gatavi? Nu, es domāju, ka jā. Cik nu gatavi var būt? Es neticēju sākumā, ka visi kaut ko var darīt ļoti labā līmenī. Paldies liels, ka bijāt mūsu studijā. Paldies, ka uzaicinājāt. Tikā grib pamodāties. Tiekamies bildēs. Paldies un skaistiem uz koncertu. Paldies.